Māris Nekšāns, Ringolds Bērziņš. Ārķoms Nās Zārovs un Andijs Nekšāns. Esam Sārmas rālajā. Šodien ir sacensība pirmā diena, kurā mums ir jāveic 4 ātrumposmi, 2 pa gaismu, tie paši atkārtojās pa tumsu. Domāju, ka būs diezgan interesanti, jo šie ātrumposmi ir pirmo reizi. Sarmas rallijās braukšu pa stūrmani Nazārovam Arķomam no Krievijas. Interesanti, ka ar R4 automašīnu Evo 9 apgūšu plašāku pieredzi, sēžot blakus, veicot stūrmaņa pienākumus, jo varbūt kādreiz no stūrmaņa jau prasu pa daudz, cik var izpildīt. Tā kā zināšu arī šo sadaļu. Nu, pirmais dops izskatās, ka varētu būt viens no sarežģītākajiem visā čempionātā līdz ar to. Būs jāsaņemās uz pirmajiem ātrumposmiem. Ja izdosies, tad būs arī pārējie sajies. Labais 4 mīnus uz mīnus. Tramplīnā. Diezgan labi. Galvenais tā ir to pašu tempu noturēt. Otro sekciju un tam izdīs skatījumu. Viņš precīzāk jāvarās pieļāvām kļūdīgi un solvācijām priekšo ritenu. Tas viss piedam pie lietas. Jāsaka, ka šī diena ļoti veiksmīga mums. Aizgāja jau tā braukšana no pirmā ātrumposma un tas ir atspoguļojis rezultātos. Ja salīdzinām ar uteni, tā kā diena pret nakti, nu šoreiz iet braukšana, iet līdz ar to arī lasīšana un faktiski esam akal formā. Dviesci, Ļevī dvā. Dvāciķ, Ļevī aģin. Čeres tramplīnu no trīts, sorak, pravī četīri. Interesanta pirmā dienas stūrmeņa krēslā. Bija vairāk piedzīvojumi. Likās, ka pirmais dops, kad nu, vispār nebūs iespējams man viņu nolasīt uzreiz pie tāda ātruma, pie pilnpiedziņas ar 4 mašīnas ātruma. Bet izrādījās, ka nebija tik traki, bija iespējams. Un grūtāk bija tumsā, ka bija pāris kļūdiņas, bet ne tā, ka galīgi pazaudējos, bet mazliet uz priekšu aizskrēju un tādas tikai. Otrajā ātrumposmā izlidojām no trases, bet nu, veiksmīgi bija lauks tālāk un tad pārlecām pāri grāvim uz lauku un tikām arī atpakaļ. Tā kā viss labi un liekas, ka tālāk arī visies uz labo pusi. Gonga paveikta, esam finišā. Jāsaka, ka ir pāris tādas interesantas atziņas, ka no stūrmaņa puses, kāds ir tas darbs, kā tas viss veidojās. Un diezgan interesanti, jā. Es sapratu to, ka stūrmanis, cik daudz stūrmanis var ietekmēt rezultātu. Un kad ir jāatrod kopīga valoda pilotu, lai tas rezultāts veidotos, nu jāsaka, ka liekam, nu preši pirmās reizes mums pilnīgi noteikti tas jau daudz kas izdevās un arī pa braukšanu daudz ko pārunājām un uzlaboju ar ķemu, tā kā labi un interesanti. Andis отлично. Но он, конечно, не штурман, он диктует всё равно как пилот и вообще как будто рядом едет. Если ему руль просто рядом второй дать, он будет рулить. Но я думаю, что и результат хороший. Мы в первый день привыкали друг к другу. И тем более ему на русском приходилось диктовать, а это не очень удобно. Но так что все хорошо. Jā, nu rīt iesākām ļoti labi. Uzreiz bijām pamodušies, jau gan
laika bija labi, gan likās jau arī, kad visam vajadzētu arī notikties turmāk arī visu dienas garumā tikpat labi. Ja salīdzinām ar Igauņu mūsu kolēģiem, tad mums labāk padodās, teiksim, dopu, ko mēs braucam pirmo reizi, un tad, kad jau dops ir zināms, tad atkal viņi ir ātrāk. Otrajā dopā izslīdējām no trases, ātrā piecniekā līkumā. Dziļā grāvī uz tādiem, tā kā varētu nosacīt, sāniem, bet nu, veiksmīgi tikām ārā uz ceļa un līdz ar to tur zaudējām zināmas sekundes. Faktiski tur mēs norakām cīņu par uzvaru šajā rallijā un uz pēdējo ātrumposmu tur bija 8 sekundes mums vai 9 no pirmās otrās vietas. Braucām savā tempā, nu, nolēmām tomēr neriskēt, jo tas ir daudz, lai atvinnētu, jo pāriet konkurenti neviens neguļ, visi brauc ātri. Jā, nu, finišā esam trešajā vietā kopvērtējumā un N4 grupā, tā kā es domāju, ka normāls rezultāts. Es apmierināts ar tas? Daļēji. Protams, kamēr nav pirmā vieta, tikmēr vienmēr gribas augstāk. Pa nākamajiem ralijiem īsti nav skaidrības. Domas dalās, redzēsim. Domāju, ka būs visiem daudz pārsteigumu.